Mūs mērķis ir iepazīstināt Latvijas veselības aprūpes darbiniekus. Tas nozīmē ne tikai ārstus, bet arī medmāsas, nutričs zinātniekus, nutričs specialistus, fizioterapeitus, rehabilitācijas specialistus un, un, un daudzus citus ar to, kas īstenībā ir Ajurveida. No sanskrita valodas nozīmē zināms par dzīvi. Respektīvi, tā nav stingri ņemot medicīnu, bet tās ir ļoti senas. Internationalā kultūrā uzkrātas zināšanas par to, kā ir pareizi. Jā, dzīvo, lai iegūtu uh, kvalitatīvu un ilgu dzīvi bez uh, slimībām. Un atšķirība no varbūt, modernās biomedicīnas, kuras uh, specialists esmu, ir uh, galvenokārt tā, ka īņķiešu uh, uh, dziednieki, māksliniešu ārsti, uh, ir. Uh, spējīgi uh, atklāt slimību cēloņus, varbūt tādā stadijā, un arī diagnosticēt un klasificēt uh, dažādus veselības traucējumus, kur Rietu medicīna uzskata vairāk vai mazāk par uh, nekaitīgiem, psihosomatiskiem, bet bieži vien to nosaucam, jeb iedomu slimniekiem, latviskiem. Pēc noteiktām pazīmēm, kāda ir pulsa, dārza, ma matu, profilis, vai balss, var teikt, ka personīgo jau tādā gadījumā viņš vēl nav slimnieks. Ir jau kaut kādi slimība aizsākumi, ko saucam tos par modernām medicīnām, par organisma regulācijas traucējumiem.